Šalom, šalom, esiet svētīti, mīļie, šajā rītā. Šī rīta programma iesāc jaundienu ar to kungu kopā ar jums. Es, Artūrs Rižis Čonoks. Jūs noteikti varbūt esat dzirdējuši un paši esat varbūt arī to teikuši brāļiem, māsām, cilvēkiem – šalom. Un varbūt nevienmēr mēs saprotam, ko mēs sakam, kāda ir būtība, kāda ir nozīme. Bet būtiski tas arī nozīmē miers ar jums, miers ar tevi. Un paldies Dievam, kad mums ir Dieva vārds, ka mums ir apsolījumi, ka mums ir ceļa kārta, ka mums ir šis kompas, ka mēs nedzīvojam savās atklāsmēs, savās atziņās, savā zināšanās, savā gudrībā, bet mēs balstamies Dieva vārdā. Un ziniet, ja es teicu, savu mieru es jums atstāju, savu mieru es jums dodu, nekā šī pasaule. Un viņš teica, pasaulē jums būs bēdas, bet turiet drošu prātu, es pasauli esmu uzvarējis. Tāpēc, ja es saku, savu mieru es jums atstāju, savu mieru es jums dodu. Un Dieva vārds tāpat saka, Mateja evaņģēlijā mēs lasām, svētīgi miera nesēji, jo tie tiks saukt par Dieva bērniem. Un es esmu vairāk kārt runājis par mieru. Mēs varam mākslīgi, kaut kādā veidā cilvēciski izspiest vai radīt, mēģināt kaut kādā veidā adarināt mieru, bet mēs to nevaram. Tas nav iespējams. Mēs kaut kādā brīdī eksplodēsim, mēs kaut kādā brīdī tomēr pazaudēsim to. Bet tad, kad tu esi sastapies ar kungu vaigu vaigā, tad, kad tu esi sastapies ar dzīvo Dievu, piedzīvojis glābšanu, piedzīvojis viņu. Un es nedomāju tikai par to, ka mēs esam piedzīvojuši pestīšanu, ka mēs esam piedzimuši no gara, atdzimuši no gara, bet tad, kad mēs katru jaunu dienu esam kontaktā ar to kungu. Jo Bībele skaidri runā par to, ka mums ir jāiet savā lūkšanu kambarī. Mums ir jāiet savā lūkšanu vietā, lai runātu ar savu kungu. Vietai ir nozīme. Bet, protams, mēs zinām, ka mēs pielūdzam Dievu garā un patiesībā. Vietai, konkrētai vietai ir nozīme, bet mēs pielūdzam Dievu garā un patiesībā. Un tad, kad mēs sastopamies ar to kungu, tad, kad mēs esam uzgājuši šai kalnā, kad mēs esam ar viņu vienatnē, kad mēs esam smēlušies no viņa jaunu spēku, mīļie, tad mēs patiešām varam piedzīvot to, ko Jēzus teica, savu mieru es jums atstāju, savu mieru es jums dodu. Un tad, kad pasaules tevi skatās, un domā, tu esi muļķis, kā tu vari dzīvot šajos apstākļos, kur liekas ir vētra, un tu vari dzīvot mierā? Tāpēc, ka kungs ir tevī. Tāpēc, ka kungs ir tevī. Un Bībele saka, mierā jūs tiksit vadīti. Mierā jūs tiksit vadīti. Un pasaule skatās uz tevi un to nespēja aptvērt un saprast. Un tad tev, brālu, māsa, ir iespēja nevis klusēt, nevis aizbildināties vai attaisnoties vai kaut kādā veidā pastāstīt par varbūt, mēs pat nenorādām uz Kristu, mēs runājam, nu, man tāds labs garstāvoklis vai es labi jūtos un mēs meklējam kaut kāds filozofiskus atrunas. Vajag norādīt uz patieso avotu. Un tas ir Kristus, jo Kristus ir tavs miers. Ka neatkarīgi no tā, ka ir vētras un vēja tev apkārt, un cilvēki dzīvo nemierā un bailēs un neziņā, tu vari palikt viņa mierā, jo Dieva rokās mēs esam viņa mierā. Tad, kad tu esi viņa rokās, tu esi viņa mierā. Tāpēc nebaidies par to runāt šajā pasaulē. Nebaidies stāstīt par to, kāpēc tu esi šajā mierā. Kas ir šis miers? Norāļ uz Kristu. Ticības iesācē un piepildītāji. Debes Tēvs, es lūdzu, lai šis pārdabiskais miers, kas nāk no Tevis, lai tas pavada mūs šajā dienā, lai tas pavada mūs šajā nedēļā un visā turpmākajā laikā ar Tavu klātbūtni, ar Tavu gara vadību un ar Tavu prieku. Jēzus Kristus vārdā. Amen. Esiet bagātīgi svētīti. Visu labu.